Rīgā sākta ielu tīrīšana. Aptuveni 3 nedēļas no ceļiem tīrīs ziemā sakrājušos dubļus, smiltis un atkritumus, kurus bez lāpstas no asfalta nevar dabūt nost. Tas izmaksās līdz 1 000 000 eiro. Par to Dāvids Freidenfelds. Sniegs nokusis un gar ielu apmalēm kopš novembra izveidojusies blīva, zaru, čiekuru un atkritumu masa. Tos no Rīgas ielām nokasīt uzticēts 4 uzņēmumiem. Viens no tiem ir šis, kas šodien darbs jau sācis. Šito 4 mēnešu laikā viss ir sablīvējies tā, ka principā bez lāpstas palīdzības to nav iespējams atdalīt no zemes. Tāpēc arī tā tehnoloģija ir šāda, kad es pirms iet vīri ar lāpstām, lielo daudzumu savāc universāla ekskavātora kausā, un tad tālāk viņš arī izber smagajā automašīnā. Es daudz gaidīju, kad februārī sāks kopt. Mēs jau arī bijām zemajā startā, jau lai tulīt sāktu kopt, bet uznāca marta sniegs, kas to visu procesu atlika līdz šim brīdim. Izrādās, ka ielu tīrīšana arī neiztiek bez sarežģījumiem. Ik gadu tās sakopt un pēc tam uzturēt paliek arvien grūtāk. Nav iespējams notīrīt vietās, kur stāv automašīnas, un ar gadiem tā kļūst arvien lielāka problēma. Tieši tāpēc ik gadu satiksmes departaments izvieto ielās zīmes par stāvēšanas aizliegumiem. Meklējam labāko risinājumu, saka Rīgas domas satiksmes departamentā. Iepriekš jau izmēģinātas zīmes, ka iespējama auto evakuācija. Šogad mēģina vēl kādu variantu. Ir izvietotas zīmes, kas attiecas uz konkrētu nedēļas dienu. Un attiecīgi katrā ielas pusē ir savā diena, kad tiek veikti šie darbi. Šobrīd rezultāti ir diezgan labi. Ielu tīrīšana galvaspilsētā nav lēts prieks. Pirmā tīrīšana pēc ziemas sezonas izmaksās līdz 1 000 000 eiro. Cik maksās ielu mitrā tīrīšana vasaras laikā ir grūti paredzēt, tas esot atkarīgs no laikapstākļiem. Ielas tikšot tīrītas no 3 līdz 6 reizēm nedēļā. Pērn to uzkopšana maksāja ap 5 000 000 eiro. Dāvids Frenenfelds, Jevgenija Kopilova, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.